nākamo, kurš uz vēlēšanās. Nu, ko jūs tagad balsosiet tur? Lūdzu, pasakiet kaut ko par nākošajām vēlēšanām. Jums nav viedokļa? Jums nav ko teikt Latvijas tautai? Tu balsos, ev! Tu nebalsos, čel! Ev, mēs tevi uz ielas noķertam, ja tu nebalsos! Es man mieru! Briesmīgi! Kāpēc? Tāpēc, ka jūs esat hippie! Jums tikai sapīpēties prātā visiem! Kas vēl jums nepatīk? Krievi? Jā! Viss neķers, neķers! Jūs esat rasistis, nepatīk neģeri? Kurš dzīvās lūdzu? Par ko jūs balsosiet? Jūs iesat vēlēšanām šogad? Nav tava daļa!